Kā Sija Rīga fertilizera termināla patiesais labuma guvējs uzņēmuma reģistrā ir norādīts Krievijas uzņēmējs Dmitrijs Mazepins, kas ir iekļauts sankciju sarakstos. Viņa Latvijas partneri ir Sija Rīgas tirdzniecības osta, kurā darbojas Ainārs Lesera, Andrašs Čēlis, ģimenes locekļi. Uzņēmumā nekomentē to, kā šobrīd tas strādās tālāk, kā Mazepina iekļaušana sankciju sarakstā ir skārus uzņēmuma darbību un vispār apgalvo, ka Mazepins nemaz neesot patiesais labuma guvējs. De facto pirms divām nedēļām jau stāstīja, ka koncernu Uralhim vadītājs Dmitrijs Mazepins bija starp tiem uzņēmējiem, kas Ukrainā sāktā kara pirmajā dienā tika parādīti Kremlī sapulcē pie uzbrukumu sākušā Krievijas līdera Vladimira Putina. Audiencē pie Putina viņš šogad bija vismaz otro reizi. Televīzijas sižeti par viņu viesošanos Kremlī tika rādīti arī janvārī. Спасибо большое за возможность личной встречи в столь сложный пандемический период. Tomēr oligarhu pirmajā sarakstā februāra beigās viņš iekļauts vēl netika. Tajā viņš kopā ar dēlu, bijušo Formula 1 braucēju Nikitu Mazepinu, nonāca 9. martā. Par Mazepinu vecāko sankciju sarakstā minēts, ka viņš kā minerālu mēslu ražotāja Uralhim īpašnieks un izpilddirektors ir iesaistīts ekonomikas nozarēs, kas nodrošina būtisku ieņēmumu avotu Krievijas valdībai, kura ir atbildīga par Krimas aneksiju un Ukrainas destabilizāciju. Prašu rozmatrīt konstitucionālo zakonu o priņātīri v sastāv Rosija dvūk novāk subjektu federācija – Respubliki Krim i gorada Sivastopa. Tieslietu ministrija šodien pavēstīja, ka Nikitam Mazepinam Latvijā pieder divi īpašumi, informācija par kuriem nosūtīta tiesām, lai tos iesaldētu. De facto noskaidroja, ka viens no tiem ir 100 kvadrātmetru plašs dzīvoklis Rīgā Elzebetes ielā, ko viņš par 700 tūkstošiem eiro nopirka pirms 7 gadiem, 16 gadu vecumā. Daudz vairāk īpašumu arestēti saistībā ar Dmitriju Mazepinu. Viņš ir patiesais labuma guvējs 4 Latvijas firmās. Vienai no tām, Sija Uralkalī Trading, pieder iespaidīgs autoparks. Visi 11 transporta līdzekļi šobrīd ir arestēti. Tas nozīmē, ka tos nevar pārdot, uzdāvināt vai kā citādi atsavināt. Šis uzņēmums, tāpat kā Sija Uralhem Trading, nodarbojas ar tirdzniecību. Fiziski jūtamākas sankcijas skar divus termināļus Rīgā un Ventspilī. Dominēto RFT un Ventamoniaks. Mazepina ienākšana Rīgā tika gatavota jau vairāk nekā pirms 10 gadiem, bet Ventspilī viņš kā investors parādījās 2014. Gada otrajā pusē, jau pēc Krimas aneksijas. Starp viņa Latvijas partneriem Ventamoniakā ir bijušā Ventspils mērā Aivara Lembergas noc Jānis Austriņš. Viņš no Lemberga kategoriski norobežojas. Nekādu saimniecisku attiecību ar viņu neesot un visus lēmumus Austriņš pieņemot pats. No šodienas skatu punkta ir grūti novērtēt situāciju pirms 8 gadiem. Tolaik sadarbība ar Krievijas izejvielu nozari joprojām bija pieņemama gan Latvijā, gan citvieta Rietuma Eiropā. Man nav zināms, ka Aivaram Lembergam būtu bijusi jebkāda loma Dmitrija Mazepina lēmumos ieguldīt Latvijā. Pats Lembergs par Uralhim ienākšanu Ventspilī 2014. Gadā bija visai gandarīts. Termināla nākotne saprotamāka, Ventspilniekiem, kas tajā strādā, arī nākotne tāda skaidrāka. Ja? Man liekas, ka priekš tāda Ventspils šāds te investoru ienākšana viņa ir pozitīva. Saskaņā ar žurnālā ir savulaik rakstīto par Rīdzenes sarunām. Dažus gadus iepriekš Lembergs ar Aināru Šleseru apsprieduši gaidāmo tikšanos ar Mazepinu saistībā ar Kundziņcelā tolaik vēl tikai iecerēto minerālu mēslu termināli. Ar Rīgas tirdzniecības ostu tolaik nevienam no viņiem oficiāli nekāda sakara nebija. Kādā no sarunām Šlesers par Mazepina koncernu ienākšanu saka, es esmu par, jo viņi, Uralhim, šeit ir iekšā, un tad uzreiz dod vilkmi visam pārējiem. Žurnālā ir aprakstīta arī kāda cita saruna starp Šleseru un toreizējo RTO valdes priekšsēdētāju Ralfu Kļaviņu. Kļaviņš ziņo Šleseram, ka Mazepins ir ticies ar Krievijas vicepremjeru Sečinu, kurš sākumā bijis skeptisks par projektu Rīgā. Bet Mazepins tagad esot pārņēmis personisku kontroli. Tāpēc tagad esot pēdējais brīdis nolikt no projekta, saka Kļaviņš. Bet ja to uzņemas, tad viss būs jāizdara līdz galam. Pat ja atļauj kavēšanas gadījumā nāktos veikt nelikumīgu būvniecību. Televīzijas sižetos no RFT atklāšanas 2013. Gada decembrī redzams, ka tajā piedalījās gan Šlesers, gan Lembergs. Tagad Šlesers atteica de facto interviju par šo tematu, sakot, ka esot gatavs runāt tikai televīzijas tiešraidē. Uz piedāvājumu interviju laist savā tiešraidē sociālajos tīklos, kuros politiķis pēdējā laikā ir visai aktīvs, Šlesers neatbildēja. Trīs dienas uz ziņām nereaģēja arī RFT un Ventamoniaka valdes priekšsēdētājs Artūrs Skadats, kas trešdienas vakarā izplatīja divas ļoti līdzīgas relīzes par katru no uzņēmumiem. Tajās apgalvots, ka Kipras uzņēmuma Uralhim Freight Limited dalībnieku struktūrā ir notikušas būtiskas izmaiņas.
Līdz ar to par abu termināļu pastarpināto līdzīpašnieku 1. martā esot kļuvis Šveices konfederācijā reģistrēts uzņēmums Svidzrā SA. Mazepins kopš minētā datuma patiesā labuma guvējs termināļos vairs neesot. Tagad tas esot kāds Bidval Āmer Atta, kur valstspiedrību uzņēmumi nemaz nemin. Viņš esot ilgstoši aktīvs ķīmisko produktu biznesā un nu saskatījis potenciālu termināļu esamībai viņa aktīvu portfelī. De facto gan secināja, ka informācija par visticamāk multimiljonu darījumā iesaistīto Svidzrā SA tā mājaslapā ir visai skopa vai pat nepatiesa. Mājaslapa izskatās taisīta steigā, pat skata pēc neaizpildot tekstus. Bet klientu atsauksmēs ir gan viltojumi, gan ar Mazepinu saistīta firma. Viena no lapā norādītajām kontaktpersonām ir acīmredzami neeksistējoša, un tās kontakti nedarbojas. Savukārt cilvēks, kuru sazvanīt tomēr izdodas, ar firmu saistīts bijis tikai īsu brīdi. Tā bija salīdzinoši jauna firma, kā es saprotu, neko daudz es komentēt nevaru, jo detaļas nezinu. Es kā algos darbinieks nostrādāju tur no janvāra līdz februārim, sanāk līdz 23. datumam. Es pats esmu Ukrainas pilsonis. Pēc tam, kad mēs Odesā izdzirdējām pirmos sprādzienus, mēs ar ģimeni bijām spiesti pamest valsts teritoriju. Man šobrīd bez visām šīm firmām ir citas rūpes. Es biju pirmais darbinieks, lūk, un izskatās arī pēdējais. Tāpēc neko jums pateikt nevaru. Ventomaņoka līdzīpašnieks Austriņš de facto gan minēja, ka viņiem jaunais patiesais labuma guvējs esot zināms kā kompānijas Quest Group DMCC pārstāvis. Šī firma bāzēta Dubajā un Ženēvā un esot reģionā pazīstama kā bāzes eļu tirdzniecības uzņēmums. Taču izskaidrot to, kāpēc bija jāveido viltus lapa Šveices kompānijai, nespēja neviens no termināļu pārstāvjiem Latvijā. Es paskatījos mājaslapu, es sazvanīju cilvēku, kas tur norādīts kontaktos, un man izskatās, ka tas ir kaut kas ļoti fiktīvs. Un nu, pilnīgi... Tas nav. A kā jūs zināt, ka nav? Nu, jā. Es tas, ka ir Mazepina fiktīvi izveidots kantori. Nu, mana versija, darba versija tāda. Nu, skaidra lieta, ka jums ir tāda versija. Lai gan solīja interviju, vēlāk skatāts vien atraksta jaunu e-pastu, kurā apgalvo. Šobrīd komentēt kaut ko vairāk gan par pagātnes notikumiem, gan par nākotnes plāniem vairākuma dalībnieka pusē vienkārši neesot iespējams pilnīgākas informācijas trūkuma dēļ. Jau kara pirmajā dienā, 24. februārī, izmaiņas patiesajos labumu guvējos iesniedz uzņēmums Ural Kalī Trading. Uzņēmuma reģistrā tās gan vēl netika apstiprinātas. Firmai ir dots laiks novērst trūkumus iesniegumā līdz maija beigām. Savukārt informācija noviem termināļiem reģistrā ienāca tikai šonedēļ. Un to vērtēt iestāde soli īpaši rūpīgi, jo tā jau ir saskārusies ar aizdomīgiem gadījumiem. Šobrīd jau uz šodienu ir jau 3 gadījumi, un tie ir 3 dažādi gadījumi, tātad par 3 dažādām sankcionētajām personām. Un visi gadījumi tiek pastiprināti, izvērtēti un arī sniegt informāciju tiesību sargājušām iestādēm. Gadījumi ir, kā teikt, samērā svaigi. Marta laikā iesniegti ir arī februāra beigas. Un visi ir gadījumi, kur patiesā labguvēji mainās. Un tās, nu tā, tie pamatojumi ir dažādi, bet nu, tās ir detaļas, ko mēs publiski nekomentēsim. Bet nu, katrā gadījumā es gribu teikt, ka arī uzņēma reģistrs pašlaik dokumentus vērtē pastiprināti un šaubu gadījumā tulkojam par labu sankcijām. De facto zināms, ka iestāžu uzmanību ir pievērsis Mazepins, vēl pirms jaunākajiem Svidzrā ASA notikumiem. Patiesos labumu guvējus vēlējušies mainīt un iespējams tādējādi aizdomas par sankciju apiešanu radījuši arī Piotra Avena Klauģu muižas apsaimniekotāja firma un Cies Seversteļa Distribution, kuras patiesais labumu guvējs ir Aleksejs Mordašovs. Latvijas uzņēmuma pārstāvjus de facto jautājumiem par to, vai gribēja mainīt patiesos labumu guvējus, atbildes nesniedza. Jāpiebilst, ka krimināllikuma atbildība ir paredzēta gan par nepatiesu patieso labumu guvēju norādīšanu, gan par sankciju apiešanu.